Uz pozīcijām Sumu apgabalā dodamies pa smilšainiem ceļiem garām saules puķu laukiem, brīžiem lēnāk, brīžiem ātrāk un tad pavisam ātri, jo šis posms vienmēr ir bīstams. Labi pāredzams, atklāts, ceļus ik pa laikam vēro Krievijas droni. Ukrainas teritoriālās aizsardzības spēku 117. brigāde strādā tajā pusē, kur ir Belgorodas virziens Krievijā un no kurienes Sumus apšauda ienaidnieku droni un raķetes. Šīs kaujas vienības pārziņā ir mīrmetēji. Karavīri gatavojas uzdevumam, kas katru dienu prasa daudz spēka. Mirklis pirms tā visgrūtākais – pārdomas un koncentrēšanās. Dodamies kopā ar komandieri, kuras segvārds ir Ņemets. Pašlaik mēs atrodamies pie Ukrainas un Krievijas robežas. Līdz Krievijai ir tikai kilometrs. Tur ir daļa robežas, mēs esam kā kabatā, un tur ir daļa. Tur visur ir ienaidnieks. Vispirms strādās drons. Noteiks ienaidnieku atrašanās vietu, piefiksēs koordinātas. Tur civilo nav, tur ir tikai karavīri. Un tas ir militārais atbalsta punkts. Tur visi ir karavīri, tur ir novērošanas punkts. Tur viss nostiprināts, sabetonēts, nu turienes viņi šauj uz mums ar mīnmetējiem. Lūk, skatāties, re, kur viens iet uz ēdnīcu. Koordinācijas pamazām noteiktas, tā ir informācija, ko tālāk nodos mīnmetējiem. Gotovi! Tagad visu ir jāaizver ciet un jānogaida, jo var būt atbildes trieciens. Saņemts jaunas koordinātas un būs vēl viena reize. Šā viņš ir aizadojis, tad kādu brīdi atkal jānogaida. Brigāde šajā pusē strādā jau 5. mēnesi. Un tās uzdevums ir neļaut ielausties diversantiem, piesekt Ukrainas armijas kājniekus un turēties pretī ienaidnieku apšaudēm. Kad sākās Kurskas operācija, no ienaidnieka puses uzbrukumi esot stipri mazinājušies, bet tagad situācija kļūst atkal karsta. Apšaudes esot pastāvīgi, nemitīgi lido droni, Ukrainas pozīcijas ienaidnieks apšauda ar artilēriju, minmetējiem tankiem. Smagi, karavīri saka. Katra diena ir milzu pārbaudījums. Spēka mums ir, bet tas ir tā kā ar 300 spartiešiem, kuri noturēja Persijas ordu, un mums ir līdzīgi. Mazā Ukraina pret lielo Krieviju. Un kaut kā mēs taču noturam. Ja ne droni, raķetes, tad mēs Krieviju jau uzreiz būtu uzvarējuši. Gribētos, lai viss ātrāk beigtos ar mūsu uzvaru. Ar uzvaru bez nosacījumiem. Lai parastie Krievijas iedzīvotāji saprastu, ko viņi visi kopā ir izdarījuši. Vēlos mājās, un katrs mans karavīrs vēlas mājās. Visiem ir ģimenes. Mēs iepriekš neviens nebijām karavīrs, par tādiem mūs padarīja karš. Tāpēc tikai uzvaru, vairāk neko nevēlos. Viskovumi nās rabila vīnā. Tamošu. Dienā, kad esam pie karavīriem, ir Ukrainas nacionālā karoga diena. Un pacelt un turēt to rokās frontes līnijā ir īpaši. Ir jānoturas līdz uzvarai. Cita ceļa nav. Ina Strazdiņa, Maksims Peņko, Latvijas televīzija, Ukraina, Sumi.